tas ir nu bišķiņ savādāks rakurs. Šoreiz raidījumā redzēsiet Dienvidāfrikas dabas parkus, iepazīsieties ar eksotiskiem zvēriem un uzzināsiet par viņu paradumiem. Jahta Milda atradās Dienvidāfrikā un bija noenkurojusies Port Elizabet jahtklubā. Viena no galvenām Āfrikas valsts izpriecām ir dabas parki, kuros cilvēks gan medī, gan saudzē dzīvniekus. Dzīvnieki mīt it kā nebrīvē, bet dabiskos apstākļos. Cilvēks vienīgi kontrolē populācijas izmēru un saņem naudu par to, kas sev līdzīgiem ļauj paskatīties uz lauvu vai uz ziloni. Devāmies uz parku pa ceļu iegādājoties vienu otru suvenīru, kas lika mums noprast, ka tieši tādas tikai nedaudz lielākas lopiņas satiksim pēc neilga brīža. Līdzās daudzveidīgajai rūpniecībai un lauksaimniecībai valstī pastāv vairāki nacionālie parki, kuros tiek aizsargāta krāšņā Āfrikas daba. Dienvidāfrikā, tāpat kā Namībijā, atrodas ļoti daudz privāto medību un dabas rezervātu, to skaits aizvien pieaug. Daži no tiem ir milzīgi un tajos notiek liels skaits medību. Lielākā daļa Dienvidāfrikas privāto medību rezervāta atrodas Lovledā, rietumos no Krīgera Nacionālā parka. Pasaules slavenais Krīgera dabas parks Dienvidāfrikā, kas dibināts 1898. Gadā pēc prezidenta Krīgera ierosmes, ir ne tikai lielākais, bet arī nozīmīgākais dabas parks pasaulē. Tas izkārtojies 400 km garumā un 70 km platumā, aizņem vairāk nekā 1,9 miljonus hektārus lielu platību rajonā starp Limpopo upi ziemeļos un Krokodilu upi dienvidos. Tas ir kā savdabīga valsts, kurā visa vara pieder dzīvniekiem. Teritorijas ziņā šis parks ir lielāks par dažu labu valsti un bieži tiek dēvēts par zvēru karalisti un nevelti, jo to apdzīvo 137 ziedītāju, 112 rāpuļu, 227 tauriņu un 493 putnu sugas. Katru gadu Krīgera parku apmeklē apmēram 500 000 turistu no visas pasaules. Parki Dienvidāfrikā ir dažādi. Lētākajā gadījumā tu ceļo ar savu auto un pats meklē sev skaistu skatu. Dārgākos parkos jau tiek piešķirts gids un apvidus auto. Lūk, arī iepriekš uz lielceļa iegādātās suvenīra prototips atnāca kopā ar bērniņiem padzerties. Meža cūka ir spēcīgs, izturīgs un agresīvs dzīvnieks, kas apveltīts ar ļoti jutīgu ožu un dzirdi, bet tāpat laikā ar sliktu redzi. Mātes aizstāvot mazos sivēnus un ievainot pieauguši īpatņi ir bīstami arī cilvēkiem. Meža cūkas ķermenis ir masīvs un muskuļains. To svars ir ap 180-200 kg, kuļiem līdz pat 300 kg. Meža cūkas masai ir sezonāls raksturs. Vislielākā tā ir oktobrī. Apmetojums var būt no tumšu brūna līdz pat melnam, turklāt ziemā tas ir garāks. Meža cūkas galva ir liela un spēcīgi attīstītiem trīsšķautņainiem ilkņiem, kas aug visu dzīvi. Augšējie ilkņi ir izteikti uz augši, bet apakšējie var sasniegt pat 30 cm garumu. Ilkņi ir galvenais cīņas ierocis un ir ļoti asi. Vislabāk tie ir attīstīti 6 līdz 8 gadus veciem kuļiem. Tikšanās ar šādu kuļīti var būt liktenīga.
cilvēku var glābt vienīgi automašīnu, kurā viņš atrodas un novēro dzīvniekus. Mūsu operatoram Aivaram ir izdevies iemūžināt dinamisku ainu. Kā kāds putns medī čūsks, kura šajā apvidū nav retums. Ābrīnoja gan Aivara, gan arī putnu pacietību medību laikā. Šajos parkos ir jāzina, kur kāds zvērs meklējams. Un kaut arī žirafes ir lieli dzīvnieki, savanā ne visur tās sastaps. Žirafe ir garākais dzīvnieks pasaulē. Uz garā kakla atrodas neliela galva ar diviem radziņiem. Žirafei ir smalka dzirde un asa redze. Skrienot žirafe sasniedz diezgan lielu ātrumu un neatpaliek no straujajām gazelēm. Garās priekškājas ar cietajiem nagiem, žirafe pasargā no plēsīgiem zvēriem, bet iznīcinošie kājas spērieni padara rāmas, pat lauvas un leopardus. Žirafe ir lieliski pielāgojušies dzīvē savannās, kur grūti atrast ūdeni un ir maz barības. Žirafes augums var sasniegt 5 līdz 6 metrus. No tāda augstuma grūti noliekties līdz zemei un padzerties vai saplūkt zāli. Toties žirafe var iztikt bez dzeršanas vairākas dienas, tā pietiek ar mitrumu sulīgajā barībā. Turklāt tai ir gara un veikla mēle, lai varētu noplūkt lapas no vistālākajiem zariem. Kad žirafe dzemdē, viņas mazulis izkrīt apmēram no 1,5 metra augstuma. Zebra ir Āfrikā dzīvojošs zirgu dzimtas dzīvnieks. Pazīstams sava melni un balti strīpotā krāsojuma dēļ. Bieži vien ir dzirdēts strīdamies par to, vai zebras ir melnas ar baltām strīpām vai baltas ar melnām strīpām. Izrādās, tās tomēr ir baltas ar melnām strīpām, jo to paveidera ir baltā krāsā maskēšanās nolūkos. Šīs strīpas parasti ir vertikālas uz galvas, kakla un ķermeņa priekšpusē, bet horizontālas mugurpusē un uz kājām. Zoologi uzskata, ka strīpes darbojas kā aizsargmehānisms. Pirmkārt, vertikālais strīpojums palīdz zebrai noslēpties zālē, lai gan pirmajā mirklī tas liekas absurdi, jo zāle nav ne baltā, ne melnā krāsā, tas ir efektīvi pret zebras galveno ienaidnieku lauvu, kurš pasauli redz melnbaltu. Zebru, kas stāv garā zālē, lauvu var pamanīt, bet kā zebras un zirgu dzimtas dzīvnieki, strīpes samulsina lauvu. Ja vairākas zebras stāv vai kustas cieši kopā, lauvai tas var izskatīties kā viens liels dzīvnieks, tādējādi lauvai daudz grūtāk izvēlēties vienu zebru, kam uzbrukt. Nu par tām svītrām līdz šim pašam brīdim cilvēks strīdas. Un kas ir interesanti? Melnādainie cilvēki uzskata, ka zebras ir melnas ar baltām svītrām. Savukārt baltie cilvēki uzskata, ka tieši otrādāk tās ir baltas ar melnām svītrām. Es šajā strīdā saskatu eksistenciālas problēmas un nemaz nedomāju tajās iedziļināties. Galvenais, lai lopiņš būtu laimīgs un paēdis. Dabā viss ir līdzsverā. Lai krokodils būtu paēdis, tās uzglūn dzīvniekiem no ūdens. Savukārt dzīvnieki to zina un netuvojas oāzei. Tomēr agri vai vēl stulbākais no lopiem dosies padzerties un kļūs par upuri tikpat stulbam krokodīlam. Katru rītu Āfrikā pamostas antilope un zina, ka viņai būs jāskrien ātrāk par pašu ātrāko lauvu, citādāk viņu apēdīs. Termins antilope tiek attiecināts uz aptuveni 90 vēršu dzimtas dzīvnieku sugām. Antilopes ir visai atšķirīgas. Pie tām pieder impala, vērš antilopa, dikdiks,
Gnu un Gerenuks. Visas antilopes ir atgrimotāji dzīvnieki un zālēdāji. Dažas sugas dzīvo tikai Āfrikas savannās. Vairāk sugu antilopes dzīvo barā. Dažu sugu mātītēm ir ragi un ir antilopes, kas sver vairāk par centneri. Dodamies tālāk satikt balto un melno degunredzi. Šie dzīvnieki parkos ir reti sastopami un ir samērā bīstami. Par degunredzi dēvēja jebkuru dzīvnieku no piecām izdzīvojušām degunredžu sugām. Un to dzimtene ir Āfrika, vidējie austrumi un Dienvidāzija. Lielākā daļa degunredžu sugu ir apdraudētas. Ik viens no degunredžiem var sasniegt svaru, kas atbilst vienai tonnai un pat vairāk. Degunredžiem ir asa oža un dzirde, bet slikta redze. Tie lielākoties nodzīvo līdz 50 gadiem un vairāk. Degunredži ir pilnīgi neaprēķinām savās dusmās. Ja tos kāds aizkaitina, tad joki ir mazi. Degunredzis tiek augstu vērtēts sava raga dēļ. Bet tas patiesībā nemaz nav raks, jo ir veidots no biezi savēltiem matiem, kas aug no galvas kausa un sastāv no keratīna un kaula kodola. Degunredžu ragus izmanto Āzijas tradicionālajā medicīnā, kā arī dunču spaliem. Kļūdains ir uzskats, ka degunredžu rags saberstā formā tiek izmantots tradicionālajā Ķīnas medicīnā kā dzimumtieksmi palielinošs līdzeklis. Patiesībā tas tiek izrakstīts dzīvībai bīstamu drudžu un krampju rezultātā. Jahtas Mildu komanda viesojās Dienvidāfrikas dabas parkos. Pēc īsa brīža redzēsiet zvēra audzētavu. Tiksimies ar ziloņiem un laulām. Mēs ceļojam pa Dienvidāfrikas dabas parkiem un uz ceļa negaidot satikām ziloni. Redzot šo milzīgo dzīvnieku, paliek neumalīgi pat sežot automašīnā. Ziloņi ir vislielākie uz sauszemes dzīvojušie zīdītāji, kas jau piedzimstot sver pat 100 kg, bet var izaugt līdz pat 10 tonnām smagi. Līdz mūsdienām saglabājušās trīs ziloņu sugas un divas ģintis – Āfrikas savannas zilonis, Āfrikas meža zilonis un Āzijas zilonis. Āfrikas zilonis pamatot tiek uzskatīts par lielāko sauszemes zīdītāju. Viņa masa var sasniegt 8 tonnas. Viena tik smaga ziloņa ilkņa svēr ap 200 kg. Pieaudzis zilonis dienā apēd 140 kg zaļbarības. Viņam ir milzīgas ausis, resnas, baļķiem līdzīgas kājas, vareni ilkņi un garš snuķis, ko veido deguns un augšlūpa. Snuķa galā atrodas nāzes un divi lokani un jutīgi izaugumi, bet snuķa apakšā mutē ar tristurveidu apakšlūpu. Ar snuķa zilonis lieliski jūt smaržas, plūdz zāli un lapas, bet karstā laikā ziloņi snuķī ievelk ūdeni un aplaist sevi. Izdevās arī novērot interesantu skatu. Zilonēns no savas teritorijas aizdzina kuiļus. Protams, ka dzīvnieka svar šajā cīņā ir izšķirošais. Tās paņēma pēdus. Pareizi ir nav ko te nožņāt, saproties. Pavrots priekš. Galvi viņš izderās rokā. Brauc. Kurš atrēk? Tikai es to nekatīju. Uzmanies. Nekatīju atrēk. Ziloņu grūsnības periods ilgst 22 mēnešus un izrādās, ka zilonis ir vienīgais dzīvnieks, kuram ir 4 ceļgali. Ziloņi parasti klejo baros ar pieredzējošu vadoni priekšgalā. Lielākais reģistrētais Āfrikas zilonis sver 10,8 tonnas un viņa plecaugstums ir 3,8 metri. No 1979. Līdz 1989. Gadam kamēr tirzniecība ar ziloņu kaulu bija legāla, Āfrikas ziloņu skaits no 1,3 miljoniem saruka līdz aptuveni 600 tūkstošiem dzīvnieku. Lai suga neizzustu pavisam, 1989. Gadā tika aizliegta tirzniecība ar ziloņu kaulu
un no tā pagatavotiem priekšmetiem. Tikai 97. Gadā dažām valstīm tika atļauts stingri limitēts ziloņu kaula eksports. Taču malu medniecība un nelegālā tirdzniecība joprojām turpinās. Īpaši dramatiski malu medniecība ietekmē Āzijas ziloņus, jo šīs sugas īpaņiem ilkņi ir tikai tēviņiem. Tādēļ, nogalinot vienu dzimumu pārstāvis, tiek nopietni apdraudēta populācijas nākotne. Lai gan pēc izskata miermīlīgi, ziloņi tiek uzskatīti par bīstamiem dzīvniekiem. 2005. Gadā ziloņu uzbrukumos Zimbabvē bojā gājuši 12 cilvēki, lielākoties vietējo ciemu iedzīvotāji, kuri no milzīgajiem dzīvniekiem mēģinājuši pasargāt savas saimniecības. Bet 2007. Gada martā Zimbabves rietumu daļā kādā nacionālajā parkā bojā gājušas divas britu tūristes, kuras sabradājas satrakojas ziloņus. Dabas parka gids žēlojās, ka ziloņu kaula eksporta aizliegums esot kārtējais balto cilvēku radīts stulbums. Mums, tas ir baltiem cilvēkiem, esot raksturīgs lemt par lietām, par ko nav nekādas sajēgas. Kā argumentu tam viņš minēja milzīgo ziloņu skeletu daudzumu, kas ir sakrājies parkos. Parku vadība nezin, ko ar tiem darīt. Šajā mazajā parkā nebrīvē tiek audzināti dzīvnieki, kurus vēlāk izlaiž brīvībā. Kaķu dzimtas dzīvnieki ir plēsēju kārtas zīdītāji. Šie plēsēji pielāgojušies medījuma iegūšanai piezogoties uzglūnot un retāk vajājot. Kaķu dzimtas dzīvnieku mēle ir pārklāta ar sīkiem, nosinātiem ragu izaugumiem, kas palīdz nokasīt gaļu no kauliem un tīrīt kažoku. Kaķi ir spējīgi dzirdēt ļoti augstas frekvences skaņus, līdz pat 50 tūkstošiem hercu. Salīdzināšanai cilvēks spējīgs dzirdēt līdz 20 tūkstošu hercu augstas frekvences skaņus. Dzīvnieki ir miermīlīgi, bet nekad nevar zināt, kas slauvām ienāks prātā. Televīzijas raidījuma vajadzībām palūdzām nofilmēt kārtējā sērijas pieteikuma epizodu. Mierīgais lauva, šekur ne, izdomāja ar ķepu paķeksēt ekspedīcijas vadītāju Māra Cepuri. Labi, ka tā nebija tam uz galvas. Ok. Tā kārtībā? Tu esi jau? Jā. 9. sērija. Tu dzirdi? Vēsiņam ir puikam. Viesojāmies arī ekskluzīvā game parkā, kā Āfrikā sauc dabas rezervāts. Tur mums tika piešķirts gids un apvidus automašīna. Gids runāja angļu valodā un labi zināja, kur var satikt kur zvēru. Savā starpā parka darbinieki sazinājās ar rācijas palīdzību. Ja kāds redz kaut ko eksotisku, uzreiz paziņo pārējiem. Mēs ilgu laiku meklējām lauvas. Tās bija kaut kur noslēpušās.
Beidzot izdevās atrast pulciņu slinku guļošu lauku. Šoferītim bija jāuzmanās, lai neuzbraukt vienam otram eksemplāram uz astes. Lauvām ir vēl 35 kaķveidīgie radinieki, kurus varētu iedalīt lielajos un mazajos kaķos, un pa vidu kaķiem atrodas lūši. Visiem lielajiem kaķiem un lūšiem acs redzoklis ir apaļš, bet mazajiem acs sābols izskatās kā vertikāla lēce. Lielie kaķi, izņemot dažus, nemurrā, bet mazie savukārt nerēc. Pie lielajiem kaķiem pieder 8 sugas. Lauve, tīģeris, gepards, jaguārs, sniega leopards un pantera jeb parastais leopards, kā arī dūmakainais leopards. Un mazo kaķu kopā ar lūšiem ir vēl 28 sugas. Visiem, izņemot gepārdu, ir ievelkami nagi. Lauvas patiesībā nav tropu dzīvnieki. Alu lauvu kauli atrasti Anglijā, Vācijā, Francijā un Spānijā. Šie lauvas izskatā daudz nav atšķīrušies no mūsdienu lauvām. Savukārt Grieķijā lauvas iznīdēti tikai 2. Gadsimtā pirms mūsu ēras. Tie dzīvojuši arī Palestīnā, par ko Bībelē minēts 130 vietās. Lauva attēlots Anglijas, Skotijas, Norvēģijas un Dānijas karaļu ģerboņos, kā arī Cīrihes, Luksemburgas un Hesenas ģerboņos, tādās vietās, kurās lauvas nekad nav redzēti. Izdevās satikt arī gepardu. Gepards, tāpat kā lauva, pieder pie kaķu dzimtas dzīvniekiem un ir pasaulē visātrākais zvērs. Viņu nevar apsteigt ne zirgs, ne antilope. Gepards spēj attīstīt līdz pat 112 km lielo ātrumu stundā, kaut gan no bioloģiskā viedokļa gepardam tāds ātrums nemaz nav nepieciešams, jo viņa medījums pārvietojas ar maksimālo ātrumu 60 līdz 70 km stundā. Gepārdu tēviņiem ir nelielas, tikko redzamas krēpes. Līdz 10 dienu vecumam abu dzimumu mazuļi ir ar sudrabotām krēpēm un spēj ievilkt nagus, bet pieaugušie gepārdi to nespēja. Gepārdu dzimtās vietas ir Āfrikas savannas un Arābijas stepes, kuru plašumi un cietais pamats ir piemērots skriešanai lielā ātrumā. Gepardi medī pa vienam vai divatā. Tā kā gepardam ir ļoti laba redze, viņš no liela attāluma var novērot upuri. No gida dzirdēja arī visai nepatīkama informācija. Izrādās, ka cilvēks esot ļoti viegls un garšīgs. Viegls tāpēc, ka viegli nomedījams un lauvām ļoti garšojot cilvēka gaļa. Ja lauva kaut reiz nogaršojot cilvēka gaļu, tas esot jānošauj, jo neko citu šis zvērs vairs negribot ēst. Tā arī dienas garumā mēs klaiņojām un vērojām dzīvniekus. Dzīvnieki mūs nebaidoties pozēja. Gids vienīgi uztraucās par to, lai mēs neizkāpjam no automašīnas, jo tad par mūsu dzīvībām viņš atbildēt nevarēs. Tomēr no automašīnas mums nācās izkāpt, jo viena mirkli izrādījās, ka pārdurta ir riepa. Tas nesot te retums. Rieps tiek pārdurtas nevis uz naglām, bet gan uz krūmu dzelkšņiem. Tas notiek regulāri un riepa maiņas procedūra esot ierasta un atstrādāta. Tuvojās vakars un bija laiks doties atpakaļ uz Dienvidāfrikas pilsētas Port Elizabeth jahtklubu, kur spēcīgie vēji mūs turēja gūstā neļaudam doties uz mūsu nākamo pieturvietu Cape Town. Jahta Milda bija piestājusi Dienvidāfrikas pilsētas Port Elizabeth jahtklubā un gatavojās apņemt labās cerības ragu. Līdz nākamajai pieturvietai Cape Townai bija atlikušas tikai 460 jūdzes. Nākamajā sērijā viesosieties seno afrikāņu ciematā,
uzzināsiet par precību rituālu un beidzot dosimies ceļā uz Cape Town, apņemot labās cerības ragu.